Jau otro gadu Madonā darbojas pašvaldības izveidots un finansēts zobārstniecības kabinets, sniedzot bezmaksas pakalpojumus novada bērniem un jauniešiem līdz 18 gadu vecumam. Kabinetā uzstādīta mūsdienīga aparatūra un certificēta rentgena iekārta, taču trūkst speciālistu, kas spētu nodrošināt pilnu darba dienu, līdz ar to veidojas garas rindas. Divus gadus meklēju šim pašvaldības izveidotajam labi aprīkotajam kabinetam zobārsts, Un, ja tikko pagājuši, ka tā tika atrasta, taču tajā pašā laikā es savas noslogotības šis speciālists nevaršies strādāt pilnu laiku, un mums ar vienu vēl nav speciālists, kas varētu strādāt ar ļoti atvieglotiem pretīm nākošiem no pašvaldības noteikumiem šajā kabinetā. Vispār jau grūti. Ja Rīgā līdz trīs dienas rinda ir bērniem, tad pie mums kaut kur trīs mēneši zobārste ir ļoti laba. Un bērniem viņa patīk. Es domāju, ka viņai tas ir sirds balss, kāpēc viņa šeit strādā. Protams, pēc šī kabineta pieprasījums ir liels, bet nu, mēs laicīgi pieteicāmies un arī pēc iepriekšējās pieredzes, kā mums ir bijis, tad šeit bija ļoti labi. Rindas ir ārkārtīgi garas, uz doto brīdi pieraksts līdz gada beigām ir pilns. Jaunu pierakstu mēs uz nākošo gadu sāksim veidot decembra sākumā. Kabinetam nav pilna noslodze, varētu piesaistīt vēl kādu ārstu, bet nu, darbs nav tas vienkāršākais, jo tas ir tikai ar bērniem. Bērni ir dažādi, bet nu, tas, ja ir tā apņemšanās un spēja komunicēt, tad tas arī nav ļoti sarežģīti. Telpas ir iekārtotas mūsdienīgas un gaišas, bez aprīkotā kabineta pašvaldība uzņēmusies finansēt arī zobārstes atalgojumu un materiālu iegādi, taču speciālistu joprojām neizdodas piesaistīt. Mēs nespējam nodrošināt tik daudz darbinieku, jā, lai varētu visu pieprasījumu apmierināt. Rindas ir garas, rindas ir ilgas. Vienkārši nav jau, kas tik daudz strādā, ja nav to zobārstu, kas var strādāt, jo pašvaldībā mēs esam runājuši par to, ka mēs būtu gatavi vēl nodarbināt darbiniekus vairāk, ja viņi būtu, ja būtu ko nodarbināt. Manā gadījumā tas bija pašvaldības neatlaidība, ka viņi ļoti, nu, diezgan pat uzstājīgi vairāk kārt zvanīja un tomēr lūdza. Un otra lieta bija tas, kad es zināju, ka es tā pavisam Rīgā palikt negribu, ka es gribu arī nu, tā kā reģionā strādāt. Un man kā jaunam speciālistam, man nav tās rocības atvērt savu privātu praksi, un tāpēc tā bija tāda laba iespēja nākt šeit un strādāt. Un tad varbūt tas arī ir tas, kad var uzrunāt tos jaunos speciālistus, kas ir varbūt tikko beiguši vai iespējams vēl tikai mācās, jo arī viņiem ir jāiet vasaras prakses, varbūt var piedāvāt viņiem nākt to darīt šeit. Jāpiebilst, ka kabineta izveide prasījusi nemazums pūļu un līdzekļu, taču kā uzsver pašvaldībā nekas nav svarīgāks par iedzīvotāju labklājību un veselību. Līdz ar to arī turpmāk tiks meklēt risinājumi, lai piesaistītu speciālistus un nodrošinātu kabineta darbību uz pilnu slodzi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.